Kā mēs efektīvāk varam tuvoties Dievam? Tas, ar ko es gribu iesākt, ir, ka mums nevajag sarežģīt lietas. Mums nevajag kaut kādu neticami superīgo formulu, kas mums tagad palīdzēs. Un sekojot visiem šiem soļiem, mēs nonāksim šajā vietā, kad mēs būsim ārkārtīgi tuvu Dievam. Mums nevajag sarežģīt lietas. Un tādēļ tāds lielis piemērs, manuprāt, ir atrodams 1. Mozes grāmatā 5. Nodaļā 24. Pantā, kur tiek teikt šie vārdi par Ēnohu, runāts par Ēnohu un rakstīts, Ēnohs vadīja vai aizvadīja savas gaitas ar Dievu, tad viņa vairs nebija, jo Dievs ņēma viņu pie sevis. Un viņam nebija formulas, viņam nebija visi šie apustuļi, kas viņam bija uzrakstījuši simtiem vēstules daudzas, kur bija sīkas, detalizētas lietas par Dievu. Viņam bija tas, ko Ādams viņam bija stāstījis par Dievu, kā viņi bija dzīvojušies Ēdens dārzā, un viņš vienkārši aizvadīja savas dienas kopā ar Dievu. Un tamdēļ es atļaušos tiešām vēlreiz teikt, lai mēs nesarežiem šīs lietas, bet mēs vienkārši baudam to, ka viņš ir klāt esošs, ka viņš ir ar mums, un pastiedies Ēnoks viņam kļuva tik tuvs, ka Dievs viņu vienkārši paņēma pie sevis. Iedomājieties, arī mēs 21. Gadsimtā mēs varētu būt Dievam tik tuvu un tik personīgi viņu pazīt, ka Dievs vienkārši vairs nevarētu izturēt, ka mēs te pa zemi vēl dzīvojamies un viņš vienkārši mūs pagrābtu pie sevis. Bet es ticu, ka Dievam ir aicinājums priekš mūsu dzīvēm, kas mums vēl jāizdara līdz tam laikam. Tad vēl viens punkts, ko es vēlos arī atzīmēt, ir, ka mēs Dievam esam tik tuvu, cik mēs izvēlamies. Tā vienmēr ir mūsu izvēle, jo mēs zinām, ka Bībelē rakstīts, ka viņš ir tas, kas velk mūsu tuvāk sev, un tad jautājums ir, cik daudz mēs atsaucamies, cik daudz mēs atļaujamies šim aicinājumam, ko viņš ir devis. Bībelē rakstīts, ka mēs esam aicināti sadraudzībā ar Jēzu Kristu. Mēs esam aicināti sadraudzībā, cik mēs daudz paši izvēlamies. Mēs kādreiz varam, piemēram, Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļā 38. Pantā, tajā rajonā mēs lasam kādu notikumu, kur Jēzus atnāca apciemot kādus cilvēkus, un tur bija šī Marija un Marta. Un Marta bija tik ļoti aizņemta, viņa visu laiku strādāja, ka pat tad, kad Jēzus bija tur un viņa varēja izvēlēties būt ar viņu, viņa tomēr izvēlējās rūpes un izvēlējās darīt tās lietas, ko viņa likās, ka tas ir svarīgi. Viņai svarīgi likās tas un nevis būt pie Jēzus kājām. Un ir svarīgi, lai arī mēs noliekam par prioritāti būt sadraudzībā ar viņu. Un kādreiz mums kaut kam ir jāpasaka nē, kādreiz mums jāpasaka labi, lai tie netīrie trauki nedaudz pagaida. Es tagad gribu būt sadraudzībā ar viņu. Mēs daudz varam mācīties, bet tu esi Dievam tik tuvu, cik tu pats izvēlies. Vēl es gribētu uzdot jautājumus, kas ir tavs mērķis, kādas attiecības tu gribi ar Dievu, cik tuvu tu viņam gribi būt, un otrais jautājums, ko šajā sakarā es arī gribētu uzdot gan tev, gan arī sev, kāda ir tava motivācija, kam dēļ tu vēlies šīs attiecības, ko tu gribi iegūt šajās attiecībās, kas ir tas, kas tevi dzen, un dod tev šo vēlmi būt viņa tuvumā. Un ja tu atbildēsi uz šiem jautājumiem, tas ļoti tev palīdzēs arī nonākt tur, kur tu vēlies. Un visbeidzot, ja tomēr ir jādod šie punkti, kā mēs varam nonākt, tad es arī gribētu dot trīs punktus, kas, manuprāt, ir ļoti var palīdzēt tev uz pavērt tavu ceļu uz efektīvākām attiecībām ar to kungu. Un pirmais ir, ka tev ir vajadzīgs personīgs laiks lūkšanai un personīgs laiks Dieva vārdam. Mūsdienās mēs esam ļoti aizņemti, pat kādreiz, kad mums nav ko darīt, mēs vienalga varam būt ļoti aizņemti. Tamdēļ ir labi, ka mēs ieplānojam šo laiku, tāpat arī, ja mēs gribētu iepazīt kādu cilvēku, tad arī mēs ieplānojam laicīgi, ierakstam savā grafikā un tad mēs tur nonākam. Tā kā ieplāno personīgu laiku, lai tev ir personīgs laiks ar Dievu, ar viņu vārdu un arī laiks lūkšanā. Otrais punkts, ko es gribētu ļoti iedrošināt tevi, ir, ka tev vajag atzīt un novērtēt viņa klātesamību. Tas, ka mēs ikdienā varam apzināties to, ka viņš ir mums līdzās, ka viņš ir man blakus, tas man ļoti kādreiz palīdz. Tu tā kā aizraujies ar kādām lietām un kādreiz pats savā raksturā, savā miesā sāc reaģēt un tad tu saproti vai atceries, ka viņš taču ir ar mani, ka viņš ir šeit un tas ļoti palīdz arī dzīvo, tā kā Ēnohs dzīvoja šajās attiecībās ar Dievu. Un šis trešais punkts ir tas, ka mums vajag kalpot. Ja tu gribi dzīvot un tu būt efektīvs attiecībās ar viņu, tad tev vajag darīt to, kas ir viņa sirdī. Ja tev vajag būt iesaistītam šajā darbā, ko viņš dara Latvijā, ko viņš dara Rīgā. Tā kā šie trīs punkti un trešais ir kalpo. Ja tev nav kalpošana, ja nav kaut kas, kur tu nedaudz aizliec sev, savu laiku, savus talantus, kur tu lieto tos, lai kalpot citiem un kalpot Dievam, tad tas ir liels čērslis, lai tev būtu efektīvs attiecības ar Dievu.